Laikā, kad Ukrainas tauta cīnās par savu brīvību un arī citviet pasaulē tiek mests izaicinājums demokrātijai un tās vērtībām, ik viens interesants ir aicināts apmeklēt pirmo profesora Konstīna Čakstes demokrātijas priekšlasījumu. Pasākums notiks šodien, 16.00 Latvijas Universitātes mazajā aulā. Un šobrīd esam sazvanījušies ar vienu no organizatoriem Akadēmiskās vienības Austrums pārstāvi Mārtiņu Tārlapu. Labrīt! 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 Pirmais profesora Konstantīna Čakstes demokrātijas priekšlasījums, saprot, jauna tradīcija tiek sākta. Mārtiņ, sakiet, kas tad ir šī pasākuma ideja un tie galvenie mērķi, kas tad ir izvirzīti? Jā, tā ir jauna tradīcija, ko mēs uzsākam šogad. Gribējām pirms 3 gadiem, bet sanāca šogad. Galvenais mērķis ir aktualizēt demokrātijas nozīmi, demokrātijas vērtību, runāt par demokrātiju, domāt par demokrātiju un arī darīt demokrātiju. Demokrātija ir darbības vārds. Nu, skaidrs, ka to, ka demokrātija nav pašsaprotama, ka to var ļoti ātri arī pazaudēt, to apliecina gan mūsu pašu Latvijas vēsture, gan, protams, arī šie notikumi Ukrainā, kas jau vairāk nekā gadu tur karš plosās. Sakiet, lūdzu, profesoram Čakstem, cik svarīgas bija šīs vērtības, kas, kā tās noteica viņa rīcību Latvijas sarežģītos laikos? Profesors Čakste ir izaudzis demokrātiskās vērtībās un tradīcijās. Pirmkārt, savā ģimenē, viņa tās bija mūsu valsts pirmais prezidents Jānis Čakste, izcils tā laika demokrāts. Un otrkārt, Konstantīns Čakste bija arī Austrumu biedrs. Un Austrums jau kopš 19. gadsimta 80. gadiem ir uz demokrātiskām vērtībām balstīta organizācija, kas cenšas veicināt demokrātiju gan savu biedru vidū, gan arī plašākā sabiedrībā. Un atcerēsimies profesora Konstantīna Čakstes izvēle un rīcība otrā pasaules kara laikā bija nostāties pret abām okupācijas varām un iestāties par brīvu, neatkarīgu demokrātisku Latviju. Un viņš ir piemērs ikvienam latvietim, kādai ir jābūt mūsu izvēlei īpaši sarežģītos apstākļos. Jā, šo priekšlasējumu šodien veiks Eiropas Savienības tiesnese Ineta Ziemele. Un jāpiebilst, ka šodien līdztags arī šim pirmajam demokrātijas priekšlasējumam pie brīvības piemnekļa notiks Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienā veltīts svinīgs pasākums un brīdabas izstāde. Izstādes pretošanās nesamierināšās atmoda atklāšana. Kas iezīmēja tos būtiskākos uzsvērus, ko tad ik viens interesants varēs redzēt šajā izstādē? Izstādi organizē Rīgas dome. Es nevarēšu precīzi pateikt, kas tieši tur būs. Es ceru, ka tas būs mums visiem liels un patīkams pārsteigums un arī pārdoms rosinošs notikums.